Asins donoru kustībai noteikti varētu attiecināt teicienu viens par visiem, visi par vienu, vai ne? Bet šo slaveno frāzi noteikti var attiecināt arī uz dejotāju pulku, kas piedalās dziesmu un deju svētkos. Laukumā valda deja un dejas prieks, un arī Latvijas televīzijas darbinieki. Mūsu kolēģi ikdienā piedalās mēģinājumos un koncertos, tādēļ apliecinot savu piedarību plašai svētku dalībnieku saimē. Šajā rītā mēs esam sazinājušies ar Latvijas televīzijas režisoru Uģi Kronbergu. Labrīt, Uģi! Labrīt! Čau! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Čau, jā! Tāds priecīgs noskaņojums. Man Andris raidījuma sākumā prasīja, kā man ar sagurumu, kā dziedātāju. Mēs tev gribu prasīt tieši to pašu, kā tev ar sagurumu šobrīd trešdienā, 5. jūlijā, kā dejotāju. Mazliet ir. Guļam kaut kādas 4-5 stundas, bet... Uz to jau mēs gājām, nu, to nedēļu jau tā arī jāpavad, kā savādāk. Nu, ar tādu gulēšanas... Pēc tam jūs teicāt, ir brīvdiena, ne? Ar tādu gulēšanas režīmu mēs tevi rīt panorāmā arī varētu piesaistīt. Mierīgi. Bet, ja nopietni, vakar no debesīm tāda pamatīga dušīga pa laikam gāzās vējš pūta, vispār nežēlojot, saklūt, pamatīgi izdzniekā. Sākumā es gribēju pateikt paldies par labām laika ziņām šodien. Šodien mēs cepināsimies, mēs žāvēsimies, jo vakar mēs visu izlijām. Jo tas lietas, viņš ir forši, viņš saliedē ne tikai slāpja, bet arī kolektīvu, bet tad jāsāk uzmanīties. Deju grīzes ir slīdenas, kājas ir smagas, jo piemirkušas, nogurums vēl bišķiņ lielāks, bet tas jau pie svētkiem, vai ne? Jā, kā jau pie svētkiem. Tieši tā, kā redzam, jau dejotāju pulks pulcējas Daugavas stadionā uz laukumu, jau gatavo kārtējo zīmējumu un ir gatavi mesties šajā mēģinājumā arī šajā rītā. Kāds ir tavs dienas plāns šai dienai? Mans dienas plāns ir, mums ir šis lielais laukums, ko jūs tur redzat, un tad mums ir kaut kur mazāki laukumi, kur mums, ne, tas nav tā būvedre, un tad tur mums ir divi mazāki laukumi. Un man šodien, man patiesībā tagad notiek mēģinājums, bet pēc tam es skriešu, es apsolu, un tad mēs iziesim intermēdijas, un tad mēs dzīvosimies par šito lielo laukumu. Tā kā, jā, man šodien dienas lielākais plāns ir šeit, un līdz kaut kādiem desmitiem. Līdz desmitiem, nu pamatīgi. Saka, lūdzu, cik daudz dejas tev ir jādejo vispār? Man ir 7. Vai kādi no tām patīk visvairāk? Tās dejas būs mazliet savādākas tev uz laukumu, nekā varbūt skatītāji pieraduši redzēt, teiksim, skatuviskajā variantā, jo te mēs dodam lielu nodevu, teiksim, laukumu zīmējumiem, bet man laikam uzdaugals būs tā, kas man šeit patiks vislabāk. Jā, vakar kolēģi man prasīja, kas ir manā dziesmu sēku maisiņā. Es atklāju, ka man tur ir cepuma paciņa, šokolādes batoniņš, sauļošanās krems un kaut kas vēl. Kas ir tavā dziesmu un deju svētku šajā maisiņā kā dalībniekam? Telefons. Tad ūdens pudelīte. Es esmu atradis pie lietojuma, lai arī daudz sūdzījās, ka viņa maziņa. Bet man ļoti der, var paņemt līdzi un tieši pēc vienas dejas tie daži malki baigi palīdz. Nu, jā, tas ir daudz, daudz patiesībā nemaz nevajag ņemt līdzi, jo ir jākustās un ir diskomforts, ka tev visu laiku kaut kas kratās līdzi pats un tev vēl kaut kāda soma, nu tā, jā. Nu, redzi, viedokļi dalās kritiķi, lai kritizē un tie, kas novērtē, tie novērtē. Bet, saki, lūdzu, ko tev kā dejotājiem novēlēt turmākajās dienās? Nu, izturību laikam, jā. Nu, jo ir tas režīms tāds paskarbs, ir jāmēģina tajā brīdī, ka tu ej gulēt, tur jāmēģina izmantot katra minūte. Ir, protams, brīdis, ka tu pat neatceries, kā tu uzliec galvu uz spilvena, jo pēc tam jau skan jau modinātājs. Bet, nu, jā, mēs tiekam galā. Izturību, Uģi, un tagad skrien uz mēģinājumu, lai mēģinājums pilnvērtīgi var noritēt arī ar tavu dalību. Labi? Paldies liels! Jā, jūs arī turaties! Turamies, paldies! Čau! Uģis Kronbergs, Latvijas televīzijas režisors šorīt pie mums.